Labvakar visiem! Sveicināti! Esiet sveicināti visatraucošākajā, vislieliskākajā, visneaizmirstamā maukumājā. Šavā! Visā Latvijā! Un pasaulē! Kaujies ar zvaigzni! Agnese, vai tu esi gatava? Jā, un šaus var sākties! Burvīgi satriecoši! Mūsu šovā vēl kas nebijis. Viņi viens otru gandrīz nosita. Lūdzu, nāciet šurpu. Labrāt, jūsu emocionālais sniegums mani tā sadiļņoja un iespaidoja, ka es gandrīz nemaz nespēju atgūties. Un tagad paklausīsimies, ko par to visu saka mūsu mīļā žūrija. Agit, lūdzu! Skatoties tie tādā profesionālā līmenī, ja? Protams, varēja gribēt to, ka tā kāja varēja šauties vairāk tādā tā kā gludeklītī. Un letāls iznākums tas būtu, protams, ģeniāli, bet visu nevar gribēt uzreiz, protams, ir tāpat jāpatrenējās. Bet asins, to gan varēja, asins varēja šķīst uzreiz, nevis pēc kaut kādas ilgākas mīcīšanās. Un salīdzinot pagājušo nedēļu, protams, var redzēt, cilvēki daudz strādājuši. Agri, man vienmēr interesē tavs viedoklis. Tāpēc es gribētu zināt, kāds tāds būs šoreiz. Kas tu man te bija pierakstīts? Par mūziku jāsaka liels paldies. Tā ir brīnišķīgi. Mūzika vienīgi tā varēja brīžam būt klusāk. Nedzirdēju tomēr tos stenienus un vaidus. Bet tā sevišķi patika tas mirklis, kad tās pēdas atrāvās no zemes. Un tomēr, lai kāds te tā promenāda sākuma bija ļoti laba un tas kontrafaitings arī, bet es nezinu, tāda mazliet spēle vienos vārtos un lai kāds tu varonis tagad te būtu, bet tomēr atnāca kādreiz vakarā pie mums uz dzirnavām un tam mēs tev parādīsim. Uz tam tavām dzirnavām varēs iet, kad būs profesionāli atrāvies pa muti. Un tagad mūsu šīs dienas viesis Leons. Lūdzu. Tas, ko es redzēju no malas, ja, ļoti maz jūtu. Ļoti maz jūtu. Un maz seksa. Tas ir ļoti arī raksturīgs. Latviešu, teiksim, kautiņos ir ļoti maz seksa. Un tas brīdis, kad ar pirkstu dūra acī, ja, teiksim, no malas viņš izskatās ļoti seksīgi, ja viņi profesionāli izpildi. Ja. Es varētu parādīt. Ja. Tā. Tad, ja jūs gribat iepakstīt acīs, ja, un ja to seksīgi vai izdarīt profesionāli, to dara tā. Ja, tā. Ja. Un ja jūs izpaidojat saviļņoju tāpat kā mani šīs fantastiskais pāris, tad balsojiet par viņiem un zvaniet uz numuriņu 03. Un lūk pāris, kurš tikko kavās! Sakiet, visiem interesē, es jūtu šeit toši pēc sviedriem, tātad viņi ir kaušies pa īsto. Vai jūs izmantojāt arī kādu neatļautu paņēmienu? Es nē. Jā, viss šeit notiek šavā pa īsto. Varēlī, Valērī, esmu ļoti satraukusies. Tieši tāpat kā šeit visi klātsošie un visi turēs televīzijas ekrāniem. Vai jūs esat gatavi uzklausīt žūrijas vērtējumu? Agnese, vai žūrija ir gatavā balsojumam? Jā, Valērī, Varēlī. Žūrija vienmēr ir gatava. Ar ko mēs šoreiz sāksim? Pārmaiņas pēc sāksim ar Agri. Lūdzu, Agri. Viens. Ja Agrim viens, tad man divi, trīs. Četri. Paldies, Agnese! Kā jūs vērtējat žūrijas atzīmes? Un vai gribat ko teikt žūrijai? Es nē. Un paldies! Šaus turpinās!